kur tu esi? Pārmežo grauti skrīja, Ja, nu ja, wunderbar! Überhaupt nicht wunderbar! Baņuta! Uzdāvi! Pateik pies! Mikli! Mikli! Svatkāvu! Svatkāvu! Mīnam dāvi pārbār! Nasūdāvi pār! Mīnam dāvi pārbār! Nasūdāvi pār! Atriept! Nogalināt! Cigareti? Sāpni melūnas klāte, okļājos laimē sādā. Nemadīvi mūri būs nakts mjāga mūnā. Lāc un dosi, maigi klusi man pie grūdīm. Lai mūšu bozi, iedot vārā.